Kauns, lai stiekšā pat aizturētos, spaiņos no caurā jumta tek lietus ūdens, vecas, atlapušas tapetes un grūti aizveramas čīkstošas durvis. Tāda aina pavēras valsts policijas iecirknī Valmierā. Iekšlietu ministrija uzlabojumus sola vien pēc vairākiem gadiem, bet visi darbinieki, kā viens uzsver, šādi darba apstākļi nebūtu nav motivējoši. Jumtu gan iecerēts remontēt tuvāko mēnešu laikā. Un turpina Miks Kuncēvičs. Rietumvidzemes iecirkņa telpas remontēts padoma laikā pirms 20 gadiem. Nesenais lietus lauksaimniecībā nāca kā svētība pēc ilstošā sausuma. Policijas darbiniekiem gan nē. Jums mums tek katru dienu, ja ir lietains laiks vai šļūdons vai ziemas, pavasaris, nu tad mums šis gads ir bijis katastrofāls, ka mēs dienu sākām ar to, kad kabinetos koridoros tie pil ūdens un tad tiek izvietotas šie spaiņu ūdens un tiek ūdens savākts. Policijai ikdienā nāk strādāt čaurās telpās ar saplaisājušām sienām. Mēs inspektoru kabinetā, vecākās inspektors, kur ir atrodas atvaļinājumā. Kabinets ir ikdienas, kāds viņš ir ikdienā darbiniekiem pieejams. Nekas nav piekārtot sakārt, nu, tā kā viņš ir ikdienā, tā viņš arī šeit ir. Šī ir vecāka kamera, kura tika izguldīta šie dzērājiņi, alkoholiķi. Strādājot šādās telpās, plok arī policijas darbinieku motivāciju. Mums jaunas mašīnas, mums jaunas tehniskais parks, jaunās tehnoloģijas, bet darbinieki atnākot šajās telpās, protams, visi ir nosēžās lēnākā uz nulītēm aiziet. Motivācija, protams, nav ļoti augsta šādā bijušajā izolatorā strādāt, kas bijis paredzēt faktiski cietumniekiem. Runājot pa sienām, nu jā, ir jau sasmērēts visās malās, bet, protams, ka gribētos jaunas telpas, jaunu ēku, policijas tomēr skata ziņā, lai izstītos labi. Policisti atzīst, ka ir kauns strādāt šādā ēkā un ārpus darba laika. Viņi par saviem līdzekļiem cenšas uzlabot telpu vizuālo stāvokli. Ļoti daudz cilvēki arī, kas atnāk no ielas, viņi vienkārši šokā kādas mums telpas. Viņiem vajagās, ka tas ir kaut kāds akmens laikmets joprojām. Jūs paši jau redzīju. Tā ir kā. Un tas remonts arī, kas te ir darīts, to jau ir paši mēs, ja darbinieki esam veikuši. Tas nav nekāds iekšlietu ministrija vai valsts policija. Viss tās tapetes, krāsojums, grīdas, tas viss paši mēs esam mainījuši. Nu, lai es mums uzlabotu kaut cik tos apstākļus. Iekšlietu ministrs Mārcis Kučinskis Latvijas televīzijā stāsta, ka apzinās realitāti policijas iecirkņos, tāpēc šobrīd visā valstī tiek īstenots plāns par vienotiem iekšlietu dienestu centriem. Tagad nākamajās prioritātēs, ko mēs sniedzam iekšā, ir arī katastrofu pārvaldības centrs Valmierā. Tā skaitā gan Vukts, gan policija. Tiesa, tuvāko pāris gadu laikā Valmierā tāda centra nebūs. Jumta gan paredzēts remontēt par 146 tūkstošiem eiro jau šoruden, kas vietējiem policijiem ļauj ieraudzīt cerības staru tuneļa galā. Miks Kuncēvičs, Latvijas televīzija.